Re, viss ēters ir te! Vakar degušās riepas Austuvas ielā ļāvušas atklāt kārtējo nelegālo riepu izgāztu Rīgā tieši pie Daugavas. Bijušajā ūdens attīrīšanas stacijas teritorijā ir nevien riepu kapsēta, bet arī bīstama sakas bez vākiem un milzu baseini. Zeme grāpju pussalā pieder pašvaldībai, ēkas privātam uzņēmumam. Un nobeidzot, teritorija būs jāsakopj. Plašākais skins reportāžā. Milzu dūmu staps vakar pēcpusdienā uztrauca daudzus rīdziniekus. Degošo riepu oficiālā adrese ir Austuvas iela 9. Tā ir neliela ieliņa paralēli Daugavai, Grāpju pussalā, pa labi no dienvidu tilta. Bijusi ūdens attīrīšanas stacija ir aiz betona žoga. Pirms dažiem gadiem te vēl bijusi apsardze. Vietējā iedzīvotāja Ludmila ir mūsu gīde un pat taku ieved teritorijā. Kanalizācijas akas bez vākiem, mežvīteņu un bezgala daudz riepu. Iebraukt šajā teritorijā nav iespējams, tāpēc visticamāk riepas mestas pāri sētai. Te blakus ir autoservis, varbūt no turienes. Gan jau zinu par šo pamesto teritoriju. Tā arī nolēma utilizēt. Kāpēc vest kaut kur? Apkaimē ir gan garāžu kooperatīvs, gan autobusu apkopes stacija un vairāki autoservisi. Te gan apgalvo, ka riepu izmetējus nav redzējuši. Bet kurš izmet? Nav piefiksēts. Valsts vidas dienestā uzsver, ka degušās riepas, protams, ir kaitējums videi, atmosfērai, un gan Rīgas doma kā zemes īpašnieks, gan uzņēmums IEGD Investments, kam pieder ēkas, saņems brīdinājumu sakopt teritoriju. Izvākt šīs riepas laukā un vēl kas tur atrodas, un tādā veidā, lai arī nodrošināt to, lai tur nenokļūst nepiederošas personas un nevarētu tur vairāk tās riepas arī novietot. Par šo nepilnu 7 hektāru lielo teritoriju Grāpju pussalā gadiem turpinās tiesvedība. Pirms 12 gadiem tieši par darījumiem šajā teritorijā, kas nestuši zaudējumus pašvaldībai, amatu zaudēja Rīgas ūdens valdes priekšsēdētājs Uldis Bambe. Zeme pieder Rīgas domē, žogs un būvis uzņēmumiem, kam mainās nosaukumi, bet ne īpašnieki. Cik mēs redzam pēc zemes grāmatas, fiziskas personas ir tādas pašas. Mums ilgstoši ar viņiem notiek tiesvedība par privatizāciju. Viņi vēlas, ņemot vairāk, ka viņiem pieder vairākas būves, dabūt diezgan lielo, milzīgo zemes gabalu savu īpašumu. Doma nešaubās, ka degušās riepas ir ēku īpašnieka atbildība. Visu atbildību uzņem šis būves īpašnieks. Tikmēr uzņēmuma pārstāvis pauž, ka riepas nav viņa īpašums. Riepas nav mūsu īpašums un ir nokļuvuši tur pretiesiski. Vērsīsimies policijā par šo faktu. Zeme nekad nav bijusi mūsu īpašums. Nevaram komentēt valsts vidas dienas prasības par teritorijas sakopšanu, jo neesam vēl tās saņēmuši. Nesakopta ir visa bijusī ūdens attīrīšanas iekārtu teritorija. Tai atrodas vairāk lieli baseini, viens pildīts ar ūdeni, bet šis ar stikla lauskām un dažādiem sadzīves atkritumiem. Tieši degradētās vidas dēļ Rīgas doma uzņēmumam, kurš saimnieko teritorijā, piemērojas paaugstinātu zemes nodokli 3% apmērā, jeb 9200 eiro. Uzņēmums to apstrīdēja tiesā, bet zaudēja. Tagad tiesas ceļā Rīgas doma cer sadalīt nepilnu 7 hektāru lielo zemes gabalu, ļaujot izpirkt zemi, kas atrodas mēkām, bet visu pārējo paturot pilsētas īpašumā. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.